Šodien, dārgie draugi, mēs esam Līvānos. Un tas ir tāpēc, ka Līvānos ir Līvānu stikla muzejs, kur es apmeklēju katru reizi, kad man iznāk braukt uz šo pusi, un iesaku jums darīt tāpat. Ļoti interesanta vieta. Otrais, un varbūt pat galvenais iemesls šoreiz ir tāds, ka Līvānos dzīvo Inese. Un Inese brauc ar elektromobīli Ora 03, un mēs, protams, gribam zināt, kā viņai tā mašīna patīk. Šarmantā un runīgā Inese Stahovska ir Līvānu novada pašvaldības plānošanas un attīstības nodaļas vadītājas vietniece. Vietu sarunai par savu zaļokā stikla Oru viņa arī nav izvēlējusies nejauši. Mēs esam Līvānos pie Līvānu stikla un amatniecības centra. Tajā apskatāma ne tikai Līvānu stikla vēsturē veltīta ekspozīcija, bet arī stikla pūtei darbnīca. Līvānu pašvaldība vēlas saglabāt Līvānu stikla pūšanas tās tradīcijas, parādīt visiem, kā tas ir bijis. Nākotnes tehnoloģiju cienītāji arī nepaliks vīlušies, jo Līvānos tagad darbojas jau veselas 2 optiskās šķiedras ražotnes. Pieturas punkts, kuru iesaku visiem iebraukt. Ne tikai tiem, kas ar elektromobīļiem brauc, bet pilnīgi visiem. Greatwall motors ražotā Ora 03 nav pirmais elektromobīls Ineses ģimenē. Bezizmešu mobilitāte aizsākusies ar lietotu Nissan Leaf. Vienīgais, ka mēs sapratām, ka mūsu ģimenei tomēr 24 kW ir nedaudz par maz. Oras 48 kWh ir 2 reiz vairāk. Tomēr, kāpēc tāda izvēle? Ieraudzījām to piedāvājumu, kas bija internetā, pieteicām braucienu, emociju bija ļoti daudz, bet, kā es jau kā sieviete, man visu laiku bija tā kā, gan jau, te slēsdā tas siers kaut kur noliks tā, ka mēs nevaram pamanīt. Vai tur atbrauksim un tur būs tā, ka komplektācijā tur kaut kas nav, vai tas ir tā cena, kas bija piedāvājumā. Varbūt tas ir tikai par bāzes variantu, un ja mēs kaut ko gribēsim klāt, tad būs kaut kas nāks klāt vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Tomēr noskaidrojas, ka Ora ir gluži kā turku kurorts. Tā sacīt all inclusive, jeb viss iekļauts. Man, piemēram, patīk ļoti, kad ir no malām brīdina par to, ka tuvojas mašīnas. Viņa ir ļoti runīga mašīna. Viņa skatās, vai es tiešām skatos uz tā ceļa, nevis kaut kur uz bērnu vai kaut kur pa malām. Izmēģinot Oru pie dīlera Īle Auto Rīgā, atklājas arī cits drošības aprīkojums. Ļoti laba lieta, kas disciplinē, kad nevari sākt braukt, kamēr neesi piesprādzējies. Viss saspiedām, viss kā vajag, un nebrauc mašīna. Un tad īsti nevar saprast, kāpēc. Izrādās, ka kamēr nepiesprādzējies, tikmēr nekur viņa nekustās. Bet, kad kustas, tad nepārtraukti. Viņa visu laiku pa pilsētu non-stopā. Tā kā ir vairāki bērni, tad sanāk vienu uz nodarbībām, otru no nodarbībām, bet bieži vien aizbraucam arī līdz Rīgai vai kādai citai pilsētai. Un tā cita pilsēta var atrasties arī pavisam citā valstī. Ja skatās pa Latviju, tad tas ir tikai Rīga, Daugavpils, Rēzekne, viss ir kārtībā, bet mēs braucām arī uz Lietuvu, tas bija Ānikšķei, un nākamajās brīvdienās mēs plānojam uz Druskiniņkai braukt. No Līvāniem līdz Druskiniņkiem ir gandrīz 400 km, bet bāzes Ora ar vienu uzlādi var nobraukt tikai 300. Tātad lādēšana ceļā ir neizbēgama. Ņemot vērā, ka mums bija apskates objekti un pusdienlaiks, tad mums pilnīgi pietika ar to laiku. 2 stundas mēs lādējām kaut kur mašīnu, un pilnīgi pietiekoši bija. Un tā bija lēnā lādēšana. Vai pērkot Ora nebija bažu par ražotāju reputāciju? Ražotājiem nebija tā kā nozīmes, ka mēs gribam vienu vai otru brendu kā tādu. Līdz ar to mēs pētījām visus piedāvājumus, kas ir. Ja uzņēmējs ir gatavs ieiet tirgū, kur ir ļoti daudz konkurentu, tad viņš nevar būt tā, ka kvalitāte būs ļoti zema. Braukt ar Oru nekad nav garlaicīgi. Inesei, kas pati nav uz mutes kritusi, imponē elektromobīļu balss ģenerators. Viņa runā non-stopā, un tas man ļoti, ļoti patīk. Tad tev vismaz nav garlaicīgi braukt, tad viņa tev pasaka, ka tu esi neuzmanīgs. Vai tu, kur te uzrāda, viņa atpazīst zīmes, un viņa ļoti seko tam līdzi, lai tu nepārsniegtu ātrumu. Bet vai šai Orai ir arī savs mīļvārdiņš? Žūžiņa. Jo tas ir tāds mīļš un patīkams, liekas, ka par tevi tas rūpēs viņa. Jo viņa tiešām ļoti rūpīga. Starp citu, kad pagriezieni ir, tad, ja es griežos, uz doto brīdi pa kreisi, jūs dzirdējāt, ka no manas puses bija tā skaņa. Žūžiņas nosacīti vājā vieta ir mazs bagāžnieks, jo salons ir neticami garš. Bet es neteiktu, ka tas bagāžnieks ir tik mazs, ka tur nepietiktu vietas visu mūsu mantām. Reiz pārpratumu pēc nācies vest kopā ar ģimeni arī Oras riepu komplektu. Kopumā bija tā, ka braucām 2 pieaugušie bērns un vēl riepas,
Protams, ka visas bagažniekā nesalīda, bet nekāda diskomforta arī nebija. Bija pietiekoši daudz tās vietas. Bet ko par Ora saka citi? Mēs esam no mazas pilsētiņas, uzreiz pateikšu tomēr, un mums varbūt tās attiecības ir diezgan tuvas, līdz ar to mēs jau vairākiem esam iedevuši izmēģināt, kas tas tāds ir. Tad, kad viņi tur visi izmēģina, izbrauc, ne tikai tur pasēž, bet arī izbrauc, un tad ir patīkami pārsteigti. Interesanti, cik elektroauto uzlādes punktu ir Līvānos? Mums uz doto brīdi ir viens, bet ir pieteiktas 2 vēl vietas. Personīgi es dzīvoju privātmājā, un līdz ar to man nekādu problēmu nav. Un uz doto brīdi pat mums nav ātrais lādētājs, vienkārši no rozetes. Ar visparastāko 220 voltu rozeti sākumā izlīdzējies arī šīs apburošas sarkanās Oras līdzīpašnieks Valdis Jānis Vāvers. Kāpēc tikai līdzīpašnieks? Tāpēc, ka ikdienā ar sarkano elektromobili brauc viņa sieva. Tas ir mūsu ģimenes otrs auto. Vēlējāmies otru auto elektrisku, bet sieva vēlējās, lai viņa ir kompakta, bet tā, lai arī bērniem ir aizmugurē vieta. Paņēmām testa braucienā Oru, sapratām, ka tā ir mūsu otra mašīna. Valda ģimene izvēlējusies dārgāku Ora modifikāciju 03+. Tā ir līdzīga komplektācija, taču lielāka baterija. Retāk vajadzēs lādēt, tālāk varēsim nobraukt, un īstenībā tā arī ir. Mašīna arī, šī mums principā arī tagad ir brīvdienu mašīna. Brīvdienu mašīnas sniedzamība ir 420 km, taču arī tie reiz beidzas un slikti, ja tad nevedas ar uzlādi. Jā, bijām aizbraukuši uz Kuldīgu. Ieteiktu Kuldīgā uztaisīt vairākas uzlādes stacijas, par cik viņi tādu turistu pilsētu ir. Vēlējāmies uzlādēt Oru, bet negāja iekšā tā CCS gals. Un pēc tam atradu YouTube'ā video, ka vajag resetot to visu to uzlādes sistēmu. Tad bija jātais kapots, un tur bija tāds striķīts iekšā. Paraut to striķīti, un tad lādēšana aizgāja. Kas visvairāk uzrunā Valdi pie GVM Ora 03+ stūres? Pirmkārt jau vieta. Tādā mazā mašīnā, man kā 1,92 m džekam, retro slēdži uzrunāja. Pats tāds dizains tāds interesants. Bet vai Ora 03+ uzlādē tiešām pietiek ar sadzīves rozeti? Jā, 220 rozetes ikdienas lietošanai, dzīvojot Pierīgā, pilnībā pietiek. Pa nakti 25% var uzlādēt, un ja sieva dienā nobrauc 15–20%, tad ar 220 rozeti pilnībā pietiek. Tagad gan Valdis uzstādījis Wallbox, un kopā ar saules paneļiem braukšana ar elektromobili iznāk ļoti lēta. Ja 100 km man ar šo mašīnu izmaksā vidēji apmēram 3–4 eiro, bet ar crossoveru tad jau tie ir kādi 8–9 eiro.